Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē ziņojām par Rīgas Stradiņu universitātes profesoru, kurai apelācijas tiesā aizdevās pierādīt, ka darba vietā pret viņu īstenots mobings un nevienlīdzīgā attieksme. Arī tiesību sarga birojā pēc palīdzības arvien biežāk vēršas no mobinga cietušie dažādi nozaru darbinieki. Taču eksperti spriež, patiesībā emocionālā vardarbība darbvietās ir daudz vairāk izplatīta, jo vairums cietušo izvēlas klusēt. Lai palīdzētu mazināt mobingu un iedrošinātu ar to cīnīties, tiesību sarga birojs šodien sāk īpašu informatīvu kampaņu sociālajos tīklos. Kampaņas seja ir kādas valsts iestādes iepirkuma speciālista Elza, kur saskars ar netaisnību savā darba vietā. Mēģinot pret to cīnīties, viņa kolektīvā kļūst par izstumto, cieši no ilgstošas emocionālas vardarbības, aprunāšanas, draudiem, pazemojumiem. Līdz galu galā ir spiest aiziet no darba. Elza ir izdomāts tēls, bet aprakstītās situācijas kampaņas veidotāji ņēmuši no reāliem gadījumiem tiesību sarga biroja praksē. Mobingu baro bailes. Un mobinga spēks ir tieši proporcionāls baiļu sajūtai. Un arī šīs kampaņas mērķis ir panākt to, lai cilvēki uzzina, kas ir mobings, un ka pret to ir jācīnās. Likums ir upura pusē, un tāpēc mēs ar šo kampaņu gribam iedrošināt to, ka labāk neklusēt, nepalikt arī vienaldzīgam, ka tu redzi, ka tavu kolēģi kāds abižo un izturās neētiski un pazemo profesionāli noniecina. Cilvēki, kuri Elzas stāstā atpazīst savu pieredzi, var vērsties pēc palīdzības tiesību sarga birojā, kas šādus gadījumus izskata un konsultē par tālāko rīcību, piemēram, vēršanos valsts darba inspekcijā vai policijā.